Jūrmalu mēs gatavojamies ļoti, ļoti intensīvi un jau no pagājušās nedēļas mēs esam vērojuši video par Jūrmalas komandu un RTU spēle bija tā kā paraug treniņš pirms gaidāmās cīņas pret Jūrmalu. Kas ir mūsu plusi? Mūsu plusi noteikti ir arī aizsardzība pret Jūrmalu. Ko mēs esam gatavojuši arī šīs nedēļas, un uzbrukums, kurā mēs esam atstrādājuši vairākas kombinācijas, kuras mēs noteikti izmantosim cīņā pret Jūrmalas spēcīgu aizsardzību. Kas ir Jūrmalas plusi? Jūrmalas plusi ir tādi, ka mums ir varētu būt nelielas problēmas pārspēt viņu vārdsargu, bet kā liecina šīs dienas treniņš, mēs esam ļoti gatavi arī cīņai pret šo cieto riekstu.